Katru gadu visi rādītāji pozitīvā veidā aug uz augšu. Sabiedrība labāk izprot risku, sabiedrība labāk izprot, ko Fits dara. Tā kā no tāda skatu punkta viss kārtībā. Mums uztrauc drusku rādītājs par to, ka cilvēki ir norādījuši, ka viņi arī būtu gatavi, ļoti, protams, tā ir ļoti, ļoti maza daļa no cilvēkiem, arī būtu gatavi varbūt iegūt naudu, pārkāpjot likumus. To, ka savam labumam varētu veikt kādus finanšu noziegumus, atzinuši 32% respondentu. Šie dati arī esot viens no iemesliem, kādēļ sabiedrības izglītošanas kampaņas noziegumu pēdas nevar atmazgāt, izstāde nonāk arī reģionos. Šoreiz Valmieras integrētajā bibliotekā. Tā vēsta par biežākajām naudas atmazgāšanas formām – narkotiku tirdzniecību, korupciju, krāpšanu, terorismu un cilvēktirdzniecību. Ja mēs skatāmies tagad saistībā ar kara tendencēm, ka vienkārši ir vairāk mazāk aizsargātas personas Eiropā, tīpaši mūsu reģionā, ka ir paaugstinās risks, ka varētu notikt cilvēku tirdzniecība. Un mēs, es domāju, valsts policijai un vispār tiesību aizsardzības iestādēm, sadarbojoties ar FID, ir bijuši veiksmīgas operācijas, kur no operatīvās darbības, kur mēs esam arī atraduši šādas kampaņas, iniciatīvas cilvēku tirdzniecības nelikumīgas. Tāpēc mēs domājam, ka riski ir paaugstināti. Jāpiemin, ka PN Finanšu izlūkošanas dienests saņēmis vairāk nekā 6300 ziņojumus par dažādiem aizdomīgiem darījumiem. Un kopumā iesaldēti ap 357 miljoniem eiro. Santa Adamsona, Martiņš Ekpsons, RTV.